Ar katru gadu ievērojami pieauga negadījumu skaits, kuros iesaistīti elektriskie skrējriteņi, un līdz ar to arī cietušo skaits. Satiksmes ministrs Jānis Vitenbergs to komentē, ka politiķi īsti nav tikuši līdzi elektroskrējriteņu attīstībai Latvijā. Tehnoloģija attīstība, cilvēku paradumu maiņa notiek tik strauji, ka tas esošais normatīvais regulējums, kā šobrīd ir spēkā, viņš nav pietiekams. Saeima plāno jau līdz jāņem pieņemt grozījumus ceļu satiksmes likumā, kas paredz noteikt obligātu elektroskrējriteņu reģistrāciju, padarīt stingrākas prasības par šo transporta līdzekļu lietošanu un novietošanu, kā arī noteikt bargākus sodus par pārkāpumiem, piemēram, pasažieru pārvadāšanu, braukšanu reibumā vai viedierīces lietošanu braukšanas laikā. Vienlaikus ministrija gatavo grozījumus arī satiksmes noteikumos. Tajos iecerēts noteikt, ka skrējriteņu vadītājiem būs jābūt iegūšiem vismaz velosipēda vai mopēda vadītāja apliecība un obligāti jāvelk ķivere.